padomju laikos Latvijas teritorijā bija ļoti strikti ierobežojumi attiecībā uz individuālo māju būvniecību. Nedrīkstēja būvēt lielas mājas. 90. Gados, kas notika? 90. Gados, tie, kur to varēja atļauties, un arī tie, kur to nevarēja atļauties, sāka būvēt pilis. Tās iespējams vairs nav vajadzīgas, jo šādas pilis būvēja ar domu, ka tur dzīvos divas, trīs paaudzes, un mazbērniem šī māja, pils, būs ļoti svarīga. Bet mazbērns pasaka, piedod vectēvu, man šo māju nevajag. Rietumē Eiropā, kā piemēram Vācijā, kur es kādreiz dzīvoju, sen jau tendence bija daudz pieticīgāka. Būves kopumā un mājas dzīvojumās mājas mazākas, varbūt ar bagātāku, vērtīgāku interjēru, bet ārēji samērā vienkāršas mājas.